Bet ko saka partijas, kuras premjers piesauc kā iespējamos aizstājējus, ja esošie partneri nepratīsies sadarboties? Gan Zaļo un Zemnieku savienība, gan progresīvi esot gatavi iesaistīties valdības darbā. Zaļzemnieki, kur iepriekš valsts prezidenta vēlēšanās balsoja par Edgara Rinkēviča ievēlēšanu amatā, jau krietnu laiku ir runājuši par darāmajiem darbiem. Bet progresīvi atgādina, esošajai koalīcijai līdzšinējā sadarbība nav bijusi pārāk gluda. Tas būs saruna pirmkārt par darbiem, par to, kādā veidā mēs risināsim tos jautājumus, par kuriem mēs cits starpā divu mēnešu garumā jau esam runājuši. Un, ja mēs varēsim vienoties par to, kādā veidā mēs ejam uz priekšu un risinām konkrētas lietas izglītībā, veselībā, arī šobrīd elektrības tarifa rēķins, kādā veidā mēs varētu atrisināt. Tad mēs varam domāt par kaut kādiem tālākiem soļiem. Ja tas viss nav, tad ieņemt vienkārši amatus, tā nav mūsu prioritāte. Jautājums bija, viss šīs sarunas, kad tad tās beigsies un ar ko beigsies? Manuprāt, tās bija pārāk ievilkušās. Un šeit, ka jaunā vienotība laika saprata, ka nu, viena pat pret diviem koalīcijas partneriem nu, tomēr nav tik spēcīga, lai turētos pretī un piespies darīt. Tā kā jaunā vienotība to vēlas redzēt, teiksim, nomainīt arī koalīcijas partnerus, kurš tad atteiksies no tā labprātīgi. Un, protams, ka progresīvi ir gatavi iesaistīties.